Re, viss ēters ir te! Arvien biežāk lauksaimnieki apsētās platībās pamana izbraukātas sliedes. Tikko apsētie lauki līdzinās rugainai. To izmanto ogotāji un sēņotāji, kā arī moto sacīkšu cienītāji. Rēzeknes novadā lauksaimnieks Kaspars Vaivots pie laukiem izvieto informatīvas norādes, bet lauku atbalsta dienas cer, ka sabiedrības izpratne un attieksme pret privātu īpašumu bojāšanu tomēr mainīsies. Plašāk Latgales reģionālā televīzija. Jau 4. Gadu lauksaimnieks Kaspars Vaivots savus aptuveni 100 hektārus plašos graudaugu laukus Rēzeknes nodā apsēja ar tiešās sējas tehnoloģiju. Tomēr ik reiz nākas konstatēt izbraukātas svešas sliedes, un šoruden mērs ir pilns. Pie sējumiem viņš izvieto informatīvas norādes. Ko ieliksim te zemi? Lai cilvēki redz, ka te ir kaut kas īsāts arī. Šobrīd lauki gan ir jau sazaļojuši, bet vēl nesen tos nevarēja atšķirt no rugainas. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc braucēji pa to droši pārvietojas, stāsta Kaspars. Netālu ir arī purvs, uz kuru ogotāji arī meklē īsāko ceļu. Jaunas sliedes lauksaimnieks ierauga teju ik nedēļu. Ik pa laikam kāds uzbrauc. Nu, visos aiz rūkas nesagījusi par to arī nuļiem. Varbūt kāds zemieti vēl uzlikt iz lauka. Kritisko, ka jūs varētu būt tumā momentā, ka jūs vēl nav sadēguši, bet kāds jau porbraucis pori un paiet kāda nedēļa, kad sāk sadēgt kaut kāds zaļums un tumā vītā, kur kaut kas jau porbraucis pori, tī, protams, neko nav. Motobraucēji, varbūt arī mednieki, meža izvedēji, vēl visādi. Nu, viņi tā kā neapzinās, ka tas lauks īstenībā ir apsēts. Tomēr sveši īpašums, neatkarīgi no tā, vai lauksaimniecība zeme, vai mežs, vai jūras pagalms. Nu, viņš visos šajos gadījumos tā kā būtu jārespektē, kad nedrīkst, teiksim, tur patvaļīt tagad sākt tur bojāt. Lai arī lauku atbalsta dienas līdz šim nav saņēmis informāciju par lielu kaitējumu apmēru tieši izbraukāto sliežu dēļ, Kasparam zināmo lauksaimnieku vidū šādi gadījumi ir. Bažas rada arī tas, ka sabiedrība nenovērtē tiešo sēju un neapzinās, ka minimāla zemes apstrāde ir videi draudzīga tehnoloģija. Es arī tīcos pēc to, lai tas lauks būtu daudz mums vienmierēgoks, lai tos slapjos vītas neaizslēgst kolni, lai neaizkaus, lai viss būtu vienmierēgai, un kad tik kaut kādu slīdi izbraukāja, tad tā vienmierēja bazūt. Speciāli cilvēku sūdēt jau nezagribīs. Nu, kai labs risinojums ir izrakt grovi, apliek laukam, nu, vat grovis ir novada mitrumu, un līki cilvēki tī nabraukos arī. Lada cer, ka sabiedrības izpratne par privātu īpašumu šķērsošanu un izbraukāšanu turpmāk mainīsies, bet līdz tam kā labāko risinājumu redz tieši informatīvo norāžu izvietošanu. Zīme ir jārespektē, neko citu tādu īpaši nav iedomāties. Nu, protams, ja ir tā darbības rezultātā ar nu, jau tādu nopietnu zaudējumu radušies, tad jāpariet arī vērsties no policijā vai atrast vainīgo un kaut kādu zaudējumu piesmi varētu veikt, nu, ja tādi ir bijuši. Valsts policija gan atbildi par konkrētiem gadījumiem nesniedz. Tomēr, ja tiešajā sējā apsētie lauki tiek intensīvi izbraukāti, tad nesen sadīguši asni nolūst un laukus ir vēlreiz jāpārsēj. Tie savukārt ir papildus izdevumi, kā arī neiegūti ieņēmumi lauksaimniekiem. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.